Lielā tikšanās Daugavpilī. Latvijas basketbola līgas gadaspilgtākais notikums – Zvaigžņu spēle. LBL leģionāri izlases pret Latvijas zvaigznēm. Intriga nav jāmeklē. Kurš uzvarēs Baltic Slam Dunk, Sport 2000 Bal 3. Metienu, Škoda treneru un Pikas kārsē meiteņu konkursos un citos pārsteigumos. 18. Februārī no 3. pēcpusdienā, pirmo reizi vēsturē, Daugavpils Olimpiskajā centrā. Basketbola kluba Ventspils karstējmeitenes pagājušajā gadā visus zvaigžņu spēles dalībniekus un skatītājus pārsteidza ar ļoti interesantiem priekšnesumiem un izcīnīja pirmo Latvijas karstējmeiteņu čempionāta titulu. Dažas dienas papriecājušās par iegūto titulu un labajām atsauksmēm uzvarētāju Lauru Vainagus nolika goda vietā, bet pašas turpināja smagi strādāt, lai spēle no spēles iepriecinātu savu mīļotā basketbola kluba Ventspils līdzjutējus. Lai noskaidrotu, kāds tad ir bijis šis gads Ventspils karstējmeitenēm, aicinājām uz sarunu komandas treneri Lauru Ozolu. Pagājis gandrīz gads kopš pagājušā gada zvaigžņu spēles, kur basketbola kluba Ventspils karstējmeitenes parādīja atzīstam sniegumu un izcīnīja Latvijas pirmā karstējmeiteņa čempionāta titulu. Un saka lūdzu, kas par šo gadu ir mainījies? Nu, par šo gadu noteikti ir pieaugusi pašapziņa meitenēm, jo mēs bijām jauna komanda, absolūti par sevi nepārliecināts, tā kā tas mums ir lielākais iegūms šajā gadā. Protams, šis te Latvijas labākā karstējmeiteņu komanda, šis bija ļoti, ļoti vēlams tituls, ko mēs ļoti gribējām izcīnīt, un visu arī darījām, lai to izcīnīt. Un līdz ar to mēs arī guvām atzinību gan no skatītājiem savās mājas spēlēs, gan arī izbraukumos. Tāpēc mēs atbalstījām dažādus mūsu sponsoru pasākumus, piemēram, Venden pasākumus, gan Rīgā, gan arī ārpus Rīgas mūsu motokrosā. Un viss šie te pasākumi, es domāju, ir pateicoties šim te titulu sasniegšanai, šo te nopelnu seks, tā teikt. Un es domāju, ka tas bija ļoti, ļoti veiksmīgs gads pagājušais, jo mēs esam ļoti augušas, ļoti pilnveidojuši sevi, jo šis te tituls arī mums tā kā apliecināja to, ka mēs strādājam pareizā virzienā un ka šo te virzienu vajadzētu vēl pilnveidot, un mēs to arī darījām.
Saki, lūdzu, ja runājam par nākamo karstajā meiteņu čempionātu, kas notiks jau 18. Februārī Daugavpilī, kas ir tas, ko jūs gatavosiet, jo skaidrs, ka no jums gaidu labas priešnesums ir kādi, varbūt knīfiņi, varbūt par visiem nestāsīsiet, bet par dažiem. Jā, noteikti, mēs katrā priekšnesumā gribam izmantot kādu pārsteiguma efektu. Kā jau līdz šim mēs strādājam pie akrobātikas, un arī to mēs izmantosim arī šajās sacensībās, bet ir arī tiešām noslēpumi, ko mēs negribam atklāt, ko varēs redzēt zvaigžņu spēlē, tāpēc lūdzu visus aicināt uz zvaigžņu spēli. Un, jā, un šie būs tādi, manuprāt, radošas piegājiens karsēja meiteņu priekšnesumam, ko līdz šim mēs varbūt citur nebijām tā redzējuši. Nu, tā kā, tieksim, tas būs tāds novatorisms. Saku, lūdzu, vēl par karstajai meiteņu ikdienu. Kāda ir meitenēm ikdiena? Cik bieži viņas trenējas? Vai ir vēl kāda nosacījuma, ko viņas ievēro? Ikdiena noteikti ir katra diena. Tā ir saistīta ar karstajai meiteņu vispār dzīvi, jo karstajai meiteņu tas nav tikai karstajai meiteņu atnākt uz spēli. Tā ir viss ikdiena, viss rutīna pakārtota tam, jo meitenes tāpatās mācās, tāpatās arī ir savas izklaides, bet treniņi mums ir gandrīz katru dienu. Arī sestdienās un svētdienās, un arī vēl vakaros, un arī ārpus treniņiem, kad mēs nesatiekamies visus kopā, mēs tāpatās internetā kontaktējamies, meklējam mūziku, meklējam idejas, un visu laiku mēs esam šajā te radošajā procesā, lai radītu jaukus priekšnesums, lai varbūt arī kādu jaunu akrobātisku triku atrastu un pēc tam izmēģinātu pašas. Tā kā es domāju, ka meitenēm viss ikdiena, tāpat kā citiem jauniešiem, ar izklaidēm, ar mācībām, ar draugiem, ar ceļojumiem, ar atpūtu, bet visam tam cauri, es domāju, ka vajag šis te karsē meitenes pienākums visu laiku meklēt ko jaunu, strādāt pie sevis, neaizmirst pa komandu, jo mēs esam Katra meitene esam komandas daļa, visas kopā mēs esam viena liela komanda, viena liela ģimene, un pa ģimeni jau nekad neaizmirst.